mēs gatavojamies tādu spēli, jā, mēs uzskatīsim video, jā, mēs zinām, tos Daniel ļoti stipra komanda, viņiem ir stipra konmeisteri Čaļi. Nu, šodien bija ne mums dienas bija. Viņi bija ātrāk, viņi bija vienēt visas divciņas. 32 pret 16, nu, metri, nu, ekomas. Tos mēs mainījām smaiņus kaut kā taisam, nu, bet viņi bija stiprāki. Viņi gatavojas līdz pasaules čempionam. Nu, kā mēs gatavojamies, jūs zināt. Fiziskās kondīcijas čaļiem nav ļoti labi. To mēs redzam vakar, to mēs redzam šodien. Tu viņi šitais daļa komanda, viņi skrien ātrāk. Viņi absolūti viens pret viens. Jā, čaļiem vēlēšana, gribēšana, viņi blokē metenī, jā, bet viņi bija stiprāki. Mēs zaudam divas iemetienas aizsardzības zonā, viņi iemet divas gols. Bija iespējams, ka viņi vada 2-1, mums bija dabūt vairākumu, tā bija iespējams iemet gols. Bet es vēlreiz gribu pateikt, Daņie šodien, viņi stipri nekā mēs, viņi stiprāk. Ot šodien. Es domāju, es nezinu, kā būs pēc nedēļa, pēc divas, bet šodien. Ot šodien. Viņi stiprāki.